Vai esat mēģinājuši YouTube videoklipiem latviešu valodā uzlikt subtitrus? Vai arī latviski dod balss komandas tālrunim, gudrajai mājai, robotam putekļu sūcējam, virtuāliem asistentiem vai vēl kādai viedajai tehnoloģijai? Bieži vien tas gluži vienkārši nestrādā, vai arī rezultāts ir kļūdains. Un tas tādēļ, ka viedās tehnoloģijas latviešu valodu lielākoties nepazīst. Taču tagad ikvienam no mums ir iespēja piedalīties projektā, lai palīdzētu viedajām tehnoloģijām iemācīties sazināties arī latviski. Turpina Ģirds Virbulis. Tehnoloģiju izstrādātājiem, kuri vēlētos savos produktos iespējot arī latviešu valodas saziņu, šobrīd trūkst izejmateriāla, proti latviskās runas ierakstu. Tādēļ projekta Balsu talka ietvaros cilvēki tiek aicināti kopīgi radīt šādu datu kopu. Tātad, kā šī Balsu talka notiek? Vispirms ieejam mājaslapā balsutalka.lv. Tā ir pieejama gan interneta brauzerī datorā, gan telefonā. Un sameklējam lūk sadaļas runā vai klausies. Vispirms sāksim ar runāšanu. Un šeit dators vienkārši dod dažas frāzes īsas pavisam, kas ir jāierunā. Tad spiežam uz mikrofonu un ierunājam. Ak tā, ar labu nakti. Varbūt viņš ir ezera dibenā, bet viņam viss ir kārtībā. Un spiežam uz es piekrītu un esam ziedojuši savus balss ierakstus un veiksmīgi notalkojuši. Talkā var piedalīties arī klausoties citu dalībnieku balsu ierakstus un novērtējot, vai tie patiešām atbilst dotajam tekstam. Skopam žēl pat paēst. Atbilst. Organizātori uzsver, lai piedalītos, nav jābūt profesionālam oratoram ar labi nostādītu balsi. Ir vajadzīgi pēc iespējas vairāk akcentu, pēc iespējas vairāk dažādu izrunu, jo dažādākas balses būs, jo labāka atpazīšana pēc tam notiks. Kopīgi izveidotā datu kopa nebūs maksas produkts. Tā būs brīvi pieejama ikvienam ražotājam, kurš vēlas radīt kādu viedo tehnoloģiju, kas sapratīs arī komandas latviešu valodā un pēc tam pelnīt, tirgojot tās arī Latvijas pircējiem. Šie balss paraugi, viņi būs zem atvērtās licences, viņi būs pieejami ikvienam tajām platformā, un tad lielie tehnoloģiju ražotāji varēs viņus iekļaut savos produktos. Proti, ja piemēram kāds mašīnas ražotājs izdomās uztaisīt valodu atbalstu komandām, tad viņš līdzās poļu, igauņu valodai varēs iekļaut arī latviešu valodu, un tad tās mašīnas to atpazīs. Pirmajās dienās ierunātas jau vairāk nekā 20 stundas. Organizatori cer uz īpašu aktivitāti Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā 4. maijā. Lai zinātnieki un tehnoloģiju ražotāji varētu šo datu kopu izmantot, nepieciešamas vismaz 100 stundas. Bet vēlamais rezultāts, lai produkti strādātu līdzvērtīgi angļu valodai, 1000 stundas. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.